Finanšu grūtībās nonākušos mājokļu kredītu ņēmējus varētu atbalstīt ar finanšu institūcijas autuma garantijām. To pirms nedēļas mūsu raidījumam sacīja ministru prezidente Evika Siliņa. Uzsverot, tas būtu papildu risinājums tiem hipotekāro kredītu saņēmējiem, kuru kredītu procentu maksājums pārsniedz 40% no viņu kopējiem ienākumiem. Kā šis un citi risinājumi varētu tikt iedarbināti un kādas vēl atbalsta programmas ne tikai iedzīvotājiem, bet arī uzņēmējiem pašlaik vēl ir pieejams caur Altumu. Uz sarunu studijā esam aicinājuši Altumu valdes priekšsēdētāju Reini Bērziņu. Labrīt! Labrīt! Varbūt tad uzreiz arī par kredītņēmēju atbalstīšanu runāsim, mazinot hipotekāro kredītu likmju procentu. Šobrīd saprotu, runa ir par pusi, ja 50%, par to arī šodien lems Saeimā. Kāds jūsu skatījums, vai tas ir labs ceļš atbalstam grūtībās? Protams, tā, kad iesaist Altumu, tad mēs skatāmies no mūsu puses ar tiem rīkiem, ko mēs parasti darām. Un es esmu priecīgs arī, ka ir izskanējis šis variants, ko arī jūs jau citējāt, ko pagājušā nedēļā minējis premjera. Un mūsu variants ir mazliet savādāks. Mēs piedāvājam to, ka pateikt, ka ir saprotams, ka bankai ir kaut kāda likme. Ir saprotams, ka ir jāmaksā Eiribors. Bet mēs pasakam, ja tiek nodefinēts, ka tā nosacīta toksiskā sadaļa vai tur, kur tas ir pa daudz, ir no Eiribora 2 uz augšu, piemēram, līdz 4%. Mēs piedāvājam sakrāt to, kas ir šis grūtais maksājums, un vienkārši to pārlikt un maksāt vēlāk. Kāds būtu atlikums? Atlikums būtu principā tāds, ka rēķins būtu daudz tuvāks tam, kā tas bija līdz tam, kad Eiribors pārkāp šos 2%. Mēs tātad nepiedāvājam vispār kādu 50% atlaidu vai kaut ko citu. Mēs vienkārši pasakam pēc līdzīgas maksājuma kārtības, kāda ir bijusi līdz tam brīdim, kad patiešām paliek grūti. Turpinam to darīt tādā atvieglotā kārtībā un samaksājam vēlāk. Tāds ir šis piedāvājums un cik mēs arī esam to publiskojuši, tur ir diezgan liela loģika, arī jūs minējāt, ļoti svarīgi strādāt ar tur, kur patiešām visvairāk vajag. Un ja 40% tiešām mājsaimniecībai ir jau tas maksājums no visiem neto ienākumiem, tā bija tieši tā segmenta sadaļa, kur mēs teicām, ka mēs izstrādājam tiem risinājumu. Tas būtu pieejams šiem cilvēkiem. Kopā tā masa ir aptuveni 560 miljoni hipotekārajā tirgu. Un mēs piedāvājam šo nosacīt to toksiskāko Eiribora daļu, ja tā drīkst izteikties, pārcelt uz vēlāku laiku, tātad tā nav dāvana. Tas ir kā Altuma parasti strādā ar finanšu instrumentiem, ja, bet tas ir atkal jauns veids, ko mēs varbūt nedarījām pirms pusgada, bet varbūt darīsim jau pēc pāris mēnešiem. Tas būtu valsts nauda, kas vienkārši caur finanšu institūciju Altuma tiek uz kādu brīdi, nu, zināmā mērā, tā kā pārkreditēta, ja, zinām, tiek pabīdīts uz priekšu šis maksājums. Es domāju, jūs paņemat pareizi tos vārdus, bet es vienīgi gribētu pasvītrot, ka tā valsts nauda nav tik liela, ja tie 560 miljonu kopumā kredītu masa, kā es jau minēju, kas ir jāmaksā. Mēs strādājam tikai ar to sadaļu, kuru tiešām neviens nestrīdās, ka tā ir apgrūtinoša pirmkārt. Un cik liela tas sanāk? Tie ir 116-118 miljoni. Jo kāpēc? Tā ir tā sadaļa no cilvēkiem, kuru arī daudzi saka, ka būtu pareizi strādāt, kuriem patiešām visvairāk vajag. Un tā kā es jau teicu, mēs skatāmies tajā sadaļā, kas tika minēts pa 40%, kuriem ir ienākumi jāvelt šiem maksājumiem. Un beigās mūsu tie instrumenti parāda, ka tev nevajag uz katru eiro. Tur ir finanšu instrumentiem ir šis multiplikators. Dienas beigās valstī tas varētu salīdzinoši nelielāku summu, prasīt ir ap 17 miljoniem, no kuriem 5 Altumu varētu meklēt savās iekšējās rezervēs no tām programmām, kuri palicis pāri. Mājokļu programma šobrīd arī šādu pašu iemeslu pēc sabremzējas, tur mazliet naudiņa ir pāri, un valsts budžetam tie varētu būt papildus 12 miljoni. Protams, arī tas piedāvājums tāpēc arī ir arī izdevīgāks no valsts budžeta puses, jo tas prasa mazāku arī publisko naudu. Bet tos fāzi pašlaik vēl, tad tas top tapšanas stadijā ir jau iesaistīts? Mums puses visi rēķini ir piestādīti, ir aizsūtīti, un mēs gaidām, protams, tālāk jau budžeta veidošanas procesu vai visas šīs pārējās lietas, tur vairs nevar ietekmēt Altuma darbinieku. Mēs kā eksperti veicām analīzi, piedāvājām skaitļus, piedāvājām tās profesionāļu darba grupās, tie tika pietiekami atzinīgi novērtēti, un nu, mēs gaidām, esam gatavi strādāt pie šī varianta, ja tas tiks uzskatīts par pareizu. Bet de facto iedarbināt to varētu ar nākamo gadu? Ātri. Tas ir nedēļa jautājums. No mūsu puses, bet tad ir, protams, jārunā, kā tas būtu, tur ir arī bankas būtu iesaistīts, un tāda no mūsu puses tur nav kāds šķēršļi, kas būtu risinām mēnešiem. Vēl par Altumu tad arī varam turpināt ar šīs atbalsta programmas palīdzību pie jauniem mājokļiem ir tikuši tiešām ārkārtīgi daudzi tūkstoši Latvijas jaunie speciālisti, un kas ir palikuši tad arī veidot savu karjeru Latvijā, un tas ir ļoti būtiski arī tautsaimniecībai. Cik sekmīgi šobrīd strādā šis atbalsts, vai varbūt ir vēl kaut kādi uzlabojumi vajadzīgi? Protams, liels prieks ir, ka ir kopā 32 tūkstoši klientu kopā mājokļu programmām. Jaunajiem speciālistiem, ko jūs minējāt, ir 5-6 tūkstoši.
Un mēs esam ļoti lepni 18. Gadā, ka šo programmu izveidoja. Visi atzina, ka tā ir laba, bet nebija publiskas naudas. Tāpēc mēs tur ielikām komerc likmi 4,8%. Tajā brīdī mēs to varam viegli pamatot, jo publiskas naudas nav, mums ir jānosac garantētie riski, administratīvās izmaksas un tā tālāk. Bet ir pagājuši 5 gadi, mēs redzam, ka disciplīna tur ir ļoti laba ar maksājumiem. Mēs redzam, cik ļoti svarīgi šobrīd ir klientiem katrs procentu punkts. Un mēs esam pieņēmuši lēmumu, vakardien arī valdē, mēs pa 50% samazinām šo te likmi, vienkārši tāpēc, lai nāktu pretī tiem jaunajiem speciālistiem, kuriem jau tā ir grūti tajā fonā, ko jūs arī teicāt, ja, kad ir šie te lielie maksājumi. Ja, tas ir vēl viens veids konkrētai segmentu, konkrētā segmentā, tas ir jauni speciālisti līdz 35, ir atbilstoša izglītība, kuriem būs burtiski no nākamajām dienām ļoti būtiska atlaide. Tur iespējams ir jāpamaina ministru kabineta noteikumi, bet tiklīdz tas tiek izdarīts, tas maksājums būs būtiski mazāks. Ja tas ir par komisiju par izsniegšanu? Vai nē, tas ir pamat, un tur ir jāatgādina, ka tieši šajā programmā, jo tās programmas jau arī ir vairākas, mums ir 40 pāri programmas, un dažreiz sajūk cilvēks tajās orientējoties, un tas ir normāli. Tajā programmā ir jāmaksā arī katru gadu, un tie 4,8%, tas nu, mierīgākos laikos vēl bija viena situācija. Nu, šobrīd mēs jūtam, ka tirgus nepilnība ir pagājusi tālāk. Ja agrāk bija svarīgi ātrāk, un lai nav jākrāj tik ilgi, tā nav, tāpēc to garanti izmanto. Šobrīd ļoti būtisks ir procentu apjoms, un mēs nu, dzīvojam. Tepat Latvijā mēs dzirdam, kas notiek. Nu, mums ir arī pašiem jādomā, kas pirms 2 gadi vēl likās mums normāli. Šobrīd mēs redzam, ka mūsu politika ir jāpārskata. Un tieši tāpēc šis lēmums ļoti būtiski pa 50% samazināt šo te maksu uzreiz, kā tiks nomainīt MK noteikumu. Tas nozīmē, ka tas slēdzis tagad ir valdības pusē pašlaik nospiest to pogu. Nu, tas būs dienu jautājums, kā ministrijas aizvirza šos te grozījumus, ja, un tas ir arī vadoties no tā, kas ir iepriekš ticis runāts. Es domāju, jūs piemērāt tiešām, ka jūk nu, ir 45, laikam, ja, kopā programma. 42, ja nemaldos, pieejams, ja. Ja tu neesi speciālists un tur dienā neseko ver konkrēti interesi tieši altuma piedāvājumu nepēti, tur var tā drusku tā migla rasties, bet kā vispār ir ar to specifisko vai elitāro zināšanu nepieciešamību, lai tiktu līdz šādu veidu atbalstam vai aizdevumiem, vai tas nav tas mīts, ka jābūt nu, vismaz kvalificētam projektu rakstītājam un ar zvērīgu pieredzi, lai varētu sarakstīt pareizā veidā papīrus un tikt pie kaut kāda atbalsta instrumenta. Tā, no nu, tā nevajadzētu būt. Piemēram, mēs daudz runājam par mājokļiem. Lai dabūtu mājokļu atbalstu, šiem 32,000 klientiem mēs nevajadzēja nākt uz Altumu. Viņus nokārto visu bankā, un tas ir pāris dienu jautājums, kad mums sūta dokuments, mēs vidēji lēmumu pieņemam 2-3 dienās, un tas lēmums ir pieņemts. Es vienkārši čeksis, tu piesakies vai nepiesakies? Tur ir ļoti viegls algoritms, kam iziet cauri atbilst, neatbilst, parasti visi atbilst. Ar aizdevumiem, protams, ka ir savādāk, tur arī summas bieži ir lielākas, ja tur vēl nāk arī kādas, piemēram, Eiropas regulas prasības, mēs izejam cauri, bet tā mūsu pozīcija ir tāda, mēs parasti arī, ka konsultējam klientu, izstāstiet, kuri problēma, to programmu mēs atradīsim, sākt saukt ministru kabinetu noteikumus ar numuriem, ar tām visām izmaiņām, ja nu tur bieži mūsu speciālists, nezin, ko dara blakus vienībā, kas nodarbojas ar citu, tā kā izstāstiet problēmu, un tad mēs mēģināsim palīdzēt. Un kas ir populārākās, pieprasītākās atbalsta programmas, ko iedzīvotāji izvēlas? Ļoti daudz mums tiek izmantotas garantijas, dažādi veidi. Un kā Altuma izveidoja, tas primārais mērķis bija strādāt, kur ir tirgus nepilnība, nekonkurēt ar bankām. Un tas ir tas, kāpēc mēs garantijas esam ļoti attīstījuši, un mēs arī šodien daudz runājām par garantijām. Bet mums ir arī daudz aizdevuma programmas. Aizdevuma programmas gan tādiem iesācējiem, tādiem hobiju uzņēmējiem, līdz jau nopietnākiem kredītiem, nepilni 3 miljonu eiro apmērā, kur ir ļoti daudz arī Latvijā zināmi brendi. Un nu, praktiski jebkas, vai tu gribi eksportēt, vai tu gribi sākt no jauna, vai tev jau ir izaugsmē, tad šīs vajadzības ir daudz, un iespējams tāpēc arī ir tās programmas tik dažādas, jo arī mēģina Altumu virzīt kā atbildi uz daudzām sasāpējušām lietām. Tas nav viens aizdevums, kurš mēģina ļoti piemērot, piemēram, specifiski aizdevumu lauksaimniekiem. Jā. Varbūt sarunas noslēgumā mēs to kopējo bildi varētu lūgt arī iezīmēt par to, kā jums šķiet uzņēmējdarbības atbalsta pieejamība, instrumentu pieejamība Latvijā kopumā, jo daudz arī gan nodokļu izmaiņu kontekstā, gan vispār arī tautsaimniecības atbalsta kontekstā par valdības prioritātēm domājot arī uzņēmēju organizācijas drusku ar skepsi vai ar cemmi, ka latviski saka, skatās uz to, ka no deklaratīvajām frāzēm praktiskos darbos tas nodokļu maksātāju, ekonomikas asins rites atbalstītāju atbalstīšanas instrumenti ir pazuduši. Nu, nav tik izteikti, kā tam vajadzētu būt. Vai šajā fāzē uzsākt uzņēmējdarbību, to darīt, veicināt, lai ir vairāk
uzņēmēju, kas nu, tos pašus nodokļus, kas ir vajadzīgi drošībai, veselībai maksā, vai tas ir gana, nu, gana labi veicināts? Arī tā skatā no Komercbanku izsniegto kredītu aktivitātes viedokļa. Es domāju, mēs bieži dzirdam to pretrunu. No vienas puses saka, ka nauda ir daudz, no otras puses saka, ka to nevar iegūt, tā kā jūs tikko aprakstījāt. Un man liekas, tā atbilde varētu būt kaut kur pa vidam. Ir jāskatās vienkārši, kas ir pa brīdi. Ja mēs būtu pirms gadiem, 3-4 šeit pat runājuši par šādu pašu tematu, es teiktu, ka Altum jautājums par likmēm nav svarīgākais. Mums nav jāsacenšas, piemēram, konkurēt ar bankām. Daudz svarīgāk, lai ir nodrošinājums, vieglāks prasības pret klientu, paša daļa būtiski mazāka, varbūt nav nepieciešams tik liela iepriekšējā pieredze. Šobrīd mēs skatāmies no savas puses, mēs redzam, ka klientiem arvien svarīgāk ir tieši šīs procentu likmes. Un man liekas arī tas, kas ir jādara vispār industrijā, un mēs šobrīd tieši to daram, mēs pārskatām vairākās vietās, kur mēs redzam, ka publiskā nauda to pieļauj, kur mēs redzam, ka rezultāti ir labi, mēs vienkārši laižam uz leju maksas. Mēs daudz runājam par garantijām, bet mums ir ļoti līdzīgs pasākums arī mazo un vidējo uzņēmēju izaugsmes programmā, viena no Altum populārākajām programmām. Tur nav viena likme, tur ir tāds koridors. Mēs šajā koridorī pa 50% arī īsināsim likmi, kāpēc pirms dažiem gadiem likme nebija noteicošais, lai cik tas absurdi neizklausītos izvēlēs starp Altumu un banku. Šobrīd mēs redzam, ka tas ir būtiski, un to, ko jūs teicāt, tā no vienas puses ir, tās finanses ir, bet no otras puses līdz klientam netiek. Ja? Nu, mēs mēģināsim skatīties, vai šī nebūtu arī viena laba zāle, lai pastumtu vēl uz priekšu. Ko teiksim, paldies par sarunu. Jums kā atnācāt un acīm redzot diezgan daudz vēl tuvākajā laikā gaidām būtiskas izmaiņas, kas saistītas ar šo likmju samazināšanu, tad kredītņēmēju atbalsts un ministra kabineta noteikumu pamainīšanu atbilstošā. Paldies! Paldies! Paldies. Paldies.